Jēkabs Janševskis, Mežvidus ļaudis. Diezgan jāc, diezgan gāc. Ziemelis ar irbi iedami gar plašās ielejas malu tālāk, ieraudzīja pēc ilgāka laika patāli sev priekšā ielajā kādu sētu, kur dārzā bija govs redzam. Tātad tur laikam dzīvoja cilvēki, nebija taču domājams, ka govs viena pati spētu sevi uzturēt. Uz kalnē, kur viņi atradās brīdi piestājušies un vērojuši, vai neieraudzīs arī kur cilvēkus, tomēr tādus nekur nemanīdami, viņi nolēma aiziet turp un redzēt, kas par ļaudīm tur dzīvo. Ejot Ziemelis lika irbei drošības dēļ ņemt sev uz kamiesi mēslu metamo dakšu, un pats ciešākis atvēra savu izskapti, jo nevarēja zināt, kā un kas tos nezināmajā sētā sagaida. Tomēr pa gatavīti iegājuši pagalmā, tie redzēja rijas priekšā uz sliekšņa, sēžam tikai kādu vāju salīkušu sieviņu, kas tos ieraudzīdama nāca tiem pretim iesaukdamās. Dievs, Dievs, laime, laime! Cilvēkus arī vēl dabūnu redzēt, un liekas mūsu pašu zemes ļaudis. No kurienes jūs labie ļautiņi nākdami, kur piedami un ko meklēdami? Kad Ziemelis atteica, ka ejoši meklēt sev kādu sētu, kur varētu apmesties uz dzīvi, viņa iepriecināta teica. Nu tad palieciet tepat, ja labi cilvēki esat. Palieciet un dzīvojiet manu bērnu un bērnu bērnu sētā, kas visi apmir. Es esmu palikusi viena pate, izcietu briesmīgo sērgu un nevaru lēti atspirkt. Trūkst maizītes, ir citas iztikas. Mitinos tagad no sviklu lapām un citām zālītēm un lapiņām, ko šur tur ap sētu saplūcu, un ar piena lāsīti savāru. Palieciet, palieciet, labie goda ļautiņi te. Jūs jau man esat kā dieviņa laisti, kā laimītes sūtīti. Nebiju vairs cerējusi dabūt dzīvu cilvēku sejas redzēt, un jau domāju, ka nāksies man vienai pašai, te trūkumā, nīkt un nonīkt, ja dzīva negribēšu līdz zemē. Tālāk viņi no vecītas stāstījuma dabūja zināt, ka visiem viņas piederīgiem apmirstot, lopiņus palaiduse vaļam un izdzinusi no sētas. Novēlēdama tos dieviņa ziņā, lai mājās nebūtu pašas acu priekšā, tiem jānobeidzas badā. Kas ar tiem pa viņas neveselības laiku noticis? Vai kādi kaimiņi tos pievākuši un aizveduši projām, jeb vilki, lāči, lūši saplosījuši, jeb vēl kur klīstot pa mežiem un ganībām, to nezinot? Tik vienu gosniņu izglabājusi, tā bijusi jau labi paaudzinājusies, un drīzi bijušas gaidāmas vaislības, tālab šo paturējusi mājās, pareizi novērodama, ka citas raibaliņas, kurām nav teļu, neslauktas un ar pilniem tesmeņiem var sasirgt un aiziet bojā. Šo gosniņu ielaidusi pie mājām dārza aplokā, kur vienam lopam barības daudz maz pietiek un noslēpt arī nevar, tādēļ, ka dārzam tak cauri strautiņš. Vēlāk, kad pēc dažām nedēļām pusdzīva no sērgas piecēlusēs un varējusi četrāpus izlīst cētā, tad ar prieku redzējusi savu apdomu pareizi izdevušos. Gosniņa, jebš arī pavārgusa, radusēs tomēr dzīva, vesela un teliņš tai līdzi. Māte zīzdams, tas ir pats pamitis, ir māte uzturējis veselu. Redzēdams dārzu pa galam noēstu un govi stipri vāju, Ziemelis sadabūjis virvi, tuliņ izveda govi gatoves galā pļavā, un tur piesēja labā kuplā zālē, kur tā varēja nu ēst un baroties pēc patikas. Irbe atkal, noņēmusi maisu zirgam no muguras, izveda to un sapina arī tajī kuplajā zālē, lai labi pēdas. Tad atraisījusi vienu maisu, izņēma no tā maizi un gaļu, iedeva vecītei un ēda arī pati. Beidzot pacienāja to arī ar medu. Par tādu dāvanu tā bija nevien varen iepriecināta, bet arī tīri izbrīnījusies, teikdamās gaļu nezin kad. Un maizi arī jau dažas nedēļas vairs neredzējusi. Gulēdama sērgā vilkusa dzīvību ar pēdējās maizes atliekām, kas mājās vēl radušās, un ar ūdeni, ko jau priekšlaikus slauktuvē pielikusēs sev klāt. Miltu gan vēl tīnas galā esot, bet uzcēlusēs no sērgas, jūtoties tik novārgusi, ka nejaudājot maizi izcept. Labi vēl, ka varot pavārīties kādu putriņu no lapām, miltu saujiņas un piena lāses. Dažreiz gan arī tik ūdenī vien,
tādēļ, ka arī telēnam diez kā nepietiekot no vājās govs, ko zīst. Tā ir beidz stāstīdama par savu likteni, vecīti ievaicājās. Kas tad jūs, labie ļautiņi, tādi esat? Laikam tēvs ar meitiņu? Nē, atteica Irbe, tāpat gluži sveši cilvēki, bijām katrs vientuļi savā apciemā, laimē nejauši satikāmies un tā nu kopā meklējam kādu sētu, kur varētu mums sākt savu iedzīvi. Tad jau palieciet nu tepat, vecīte atkal teica, nav smādējuma sēta, zemīte palaba, lauciņa apsēti, arī ēkas nav nolaistas, mani bērni jau cītās visu uzdzīvot, kūtī jumts nekur nav caurs, durvis arī stipras, ziemu vilki netaps pie lopiņiem iekšā, tāpat rijai durvis labas un jumts vesels, var dzīvot, tur ir vasaru, ir ziemu, kā kungu pilī, ir rudeņiem labību, var godīgi izkult, nav vis tāpat pagalmā jaudā uz ar sprikuļiem, kur graudi izklaist pa malu malām, kā to dažā sētā redz darām. Palieciet, palieciet šeit pat, būs arī sava gosniņa, sirdziņš ir jau pašiem, tad jau var dzīvīt sākt. Tu jau tā saimniece būs, viņš taču tevi paturēs, un es kļūsu veselāka, arī mierā nestāvēšu, kustēšu cik varēdam. Taču tev jaunajai būs šur tur kāds solis īsāks, kad es nomiršu, viss te paliks jums diviem. Kad ziemelim pārnākot no pļavas un sēžoties arī ieturēt palaunagu, Irbe izteica vecās mātes vēlēšanos, lai viņi metoties tev uz dzīvi, tas ēzdams maizes gabalu, apskatīdamies visapkārt un brītiņu padomājis sacīja. Šī sēta būtu tiešām laba, strautiņš tek te pat caur dārzu, nav jāiet ūdens nekur tālu. Pārkāp tik pāris lieksni, paiet dažus soļus un pasmeļ. Ēkas arī abas labā kārtībā, lielus mežus nekur neredz visapkārt. No vilkiem, lāčiem un lūšiem nav daudz ko bīties, lopi droši variet ganos. Koša birze un paprāvs egliens te pat ganīklas galā, malka viegli pasniedzama. Varētu te dzīvot palielīdamies. Tikai viena piegaža. Dišceļš par tuvu. Rau, tur pāri laukiem, aiz zaļajām pļavām, es redzu dišceļu baltojam, bet dzīvot dišceļam aptuvienē tagadējos laikos nav iespējams, kad visa zeme gandrīz pilnīgi tukša, kad cilvēki apmiruši vai sabēguši mežos, vai citur, šur tur noslēpušies, un kad uz dišceļiem rādās tikai karš, sirotāji un citi, kam zobens pie sāniem vai šķēps rokā, tad arāja cilvēka dzīve nav klajā vietā droša. Katru brīdi var uzbrukt laupītāji un postgaļ. Mēs tālab meklējam tādu sētu, kas būtu prom no visiem dišceļiem, nos no pasaules, kaut kur kādā meža ielocē, tomēr nepārāk liela meža tūmā, lai nebūtu jādzīvo kaimiņos ar vilkiem un lāčiem. Vai, bērniņ, tad man jāpaliek atkal vienai pašai, dieviņa un cilvēku atstātai, un jāiet bojā? Bēdīgi nopūtās vecīte. Nē, vecāmāt, mēs nedomājam tevi atstāt. Viņu pārtraukdams un mierinādams sacīja atkal Ziemelis. Tiklīdz būsim atraduši kādu labu sētu, kur kādā attālākā nomalē nāksim tev pakaļ. Kad vecīte uz šādiem viņa vārdiem bēdīgi pagrozīja galvu, acīm redzot šaubīdamās par viņa vārdu patiesību, viņš vēl piebilda. Tu mums taisni esi vajadzīga, mēs esam divi vien, kā saule un mēnesis debesīs, ar tevi būsim jau trietā. Un kad man nāksies iziet kur uz āru, Irbei nebūs jādingst vienai pašai mājās. Vecīte nu pastāstīja, ka meklēdam jaunu iedzīvi, lai turoties vairāk pa kreisi, tad uziešot apmēram labu jūdzi no šejienes plašu klajumu, kurā atradīšot četreiz sētas. Tā būšot tāda vieta, kādu viņi meklējot, tālu nost no dišceļa. Bez tam starp klajumu un dišceļu esot prāvs staignas purvs, kam nezinātājs nekad cauri netiekot. Visām četrējām sētām vajagot būt tukšām. Viņas bērni būdam vēl dzīvi, un kad sērga sākusi jau plosīties, aizgājuši uz turieni, meklēt kādu palīdzību. Atraduši pirmo sētu, pilnīgi izmirušu. Ciemiņi teikušies pēdējos mirējus aprakuši un paši taisījušies bēgt projām. Ziemelis solījās iet uz aprādīto vietu, izprasīdams tuvāk, pa kādām takām un malām ietams. Pirms doties ceļā,
Viņi abi ar irbi izgāja pļavā, nopļāva tur gabaliņu pļavas un sanesa nopļauto zāli dārzā, salikdami to klēpiem viengar žogu, lai govī būtu nākošās dienas, ko ēst. Tad pārveda govi ar teļu atpakaļ dārzā, pārveda arī savu zirgu pagalmā, krāva tam mantas maisus virsū, arī irbes ēdās tam atkal mugurā, un teikuši vecītei ar dievas un nosolīdamies pēc divi vai trim dienām atnāktai pakaļ, devās atkal ceļā. Ziemelis iedams dažus soļus pa priekšu, un irbe jādama tam pakaļ. Brīdi ceļu turpināja klusu, tad irbe ierunājās. Aizvakar sāki bažīties un žēloties, arī mēs nebūšot pārskatījušies, nepalikdami leidu muižā un meklēdamies citur kādu dzīves vietu. Tagad man jāsaka, diezin vai neviļamies, atstādami šo patīkamo sētu. Ja nu mums nelobjas atrast ko jaukāku un labāku, ko tad? Paidzēs nākt vēl atpakaļ. Arī tev nav pazīstams, vecum vecais, kuršu gudrības vārds, kad tu tā runā, atvaicāja Ziemelis. Mūsu vecu ļaudis taču katrā tādā reizē, kad kāds grib sāktu darbu atmest, to nepabeidzis, mēt sacīt. Lūks jāplēš līdz galam, kamēr plīst. Kad jau tik ilgi esam jājuši un gājuši, meklējuši un skatījušies labu iedzīvi, kāpēc tad nevaram papūlēties vēl ilgāki? Vismaz mums jānokļūst līdz tai vietai, ko vecīti ieteica. Un kā labi, lai neloptos atrast kādu labu sētu noderīgā vietā, kad visas malas ir tukšas no cilvēkiem? Nu labi, iesim vēl līdz turieni, kur vecīte teica. Bet es saku, tālāk vairs ne. Nevaram ilgāku laiku kavēt, jāsāk dzīvot. Apdomā, mums ir zirgs, arī govslopiņi, tikpat kā jau rokā, kad tik atnāksim uz šejien un savāksim vecenīti ar visu govi un teļu. No leidu muižas, tad govi, protams, vairs neņemsim, bet prasīsim haitu ar divi jēriem. Lopu sākums mums jaunajā dzīvē, tā tad jau droši zināms. Visiem šiem lopiņiem jāgādā ēdamai ziemai, bet mums vēl nav ne saujas siena. Tāpēc, kurā katrā sētā, kur paredzama daudz maz iztikšana un kas nav dišceļam tūmā, jāmet mājas uz dzīvi. Jāskatās, kur kādas pļavas vai citas zālaiņas vietas. Tās jāpļauj, siens jāgrāb, jāžāvē un jāvecētā, lai mūsu lopi ziemu neaizietu barības trūkuma dēļ bojā. Arī pašu pārtika vēl nekur nav zināma. Saule rietēja, kad viņi pa krūmiem, brukstalām un birzēm iedami izkļuva klajumā, kur bija redzamas četreiz sētas, viena no otras gabalu atstatu. Pirmā sēta atradās paaugstākā vietā, ziemeļu pusē, sekta un sargāta pret augstajiem vējiem, ar skaistu egļu un bērzu mežu, bet dienvidus pusē izplatījās zālainas pļavas un ganības ar nelielām bērzu birzēm pa starpām. Austrumos, tālākais citām sētām, pieredzamas atkal dažas birzes, kalni un ielejas. Lauki pirmajai sētai pie visapkārt mājām. Ja te nebūs citu saimnieku iekšā, tad mums te būtu laba dzīve. Jau pirmo gadu droša mišļa tik labi mums pašiem kā lopiem. Paldies vecītei, kas mūs uz šejien atraidīja. Arī es vecītei tencinu, noteica Ziemelis, gan lūkodamies tālu visapkārt, gan tepat priekšā, uz tuvējām sētām. Raukur tālumā aiz pļavām un birzēm redzams plašs, it kā ar krūmiem un brukstalām apaudzis līdzenums. Tas laikam ir tas dižais, cauri nebrienamais stragnas purvs, kam gar otru pusi garām ejot dišceļš. Tiešām te jauka vieta, pirmajai sētai taisni gar dārza apakšu, garām tak prāvs strauc. Un paskaties, kādi divi gluži vienādi apaļi kalniņi lauku vidū. Tie ir tādi pat, kā tavas krūtis. Man jau nav tik lielas. Tik lielas nav nevienai, bet tādi pat apaļi tie ir kā skuķu krūtis, taisni kā tev. Irbe skaļi iesmējās, tā ka viņas zobi priecīgi pabaltoja, un viss viņas salē nodegušais rudais vaiks pieņēma neparasti jautru un patīkamu izskatu, kā Ziemelis to vēl nebija redzējis. Un re, kā abi tie kalniņi rietošas saules zelta staros, vizļodami viļņo, viņas miedamās teica, tie ir ar rudziem apsēti, un nu vakara vējiņā lēni viļņo. No tālēm patiesi tā izskatās, kā saskrējusies vai darbā sapūlējusies jauna meita
būtu tur nosviedusies atpūsties, un elpojot, viņas krūtis tur viļņotu uz augšu un leju. Gribēdami sētu aplūkot arī no otras puses, viņa piegāja tuvāka mežam ziemeļu pusē, te dzirdēja kokos bites dūcam. Vairāk kokos redz lienam bites iekšā ārā, te medus pavalga un sveču liešanai vaska nekad netrūks. No dien, liekas, te būs dzīve, sacīja ziemelis. Iesim tik sētā iekšā aplūkot, kā tur izskatās. Un es saku, tālāk vairs ne soļa, diezgan jāc, diezgan gāc, te paliksim. Iesaucās skuķa, laizdamās no zirga zemē un sekoja ziemelim pa gatavīti sētā iekšā, vēzdama zirgu sev pavadā pakaļ.